Pagaidiet, pagaidiet, pagaidiet. Tas Tomas minēja. Bācu, kā es nu zinu visas filmas. Piesakot šī mēneša tēmu, esam uzaicinājuši parunāt par komēdijām aktieri, mūziķi, improvizatoru un vienkārši talantīgu cilvēku Nauri Brikmani. Čau, Nauri! Čau! Esi sveicināts filmē Nesī. Es tevi uzreiz apsveikšu. Tu esi pirmais filmē Neša viesis mūsu raidījumā. Man ir liels prieks tevi šeit redzēt. Īpaši tādēļ, ka tuvojās zīmīgs datums, 1. aprīlis. Pazīstam arī kā vispasaules smieklu diena. Mana meita dzimšanas diena. Tavas meitas dzimšanas diena? Yes. Tie jūsu mājās ir tādi ļoti smieklīgi svētki. Nu, viņa piedzima smejoties, nevis raudot. Uzreiz. Neko citu no tevis mēs īstenībā arī negaidījām. Tāpēc jā, ka zinot tavu nodarbošanos un zinot tavu personību, mēs ticam, ka tu esi uz tu ar komēdijām. Jā. Tu esi atlasījis 5 komēdijas no tām, kuras ir pieejamas LMTV televīzijā. Šodien mums par viņām arī izstāstīsi, kāpēc tieši tās. Jā. Man vispār ļoti patīk postapokaliptiskais žandrs. Tas ir mans mīļākais žandrs. Un ja vēl pieliekam klāt kā komēdiju, tad nu ļoti patīk visi Walking Dead un 28 Days Later un I Am Legend, šīs visas filmas, tad Zombieland bija tāda komēdija, kur ir pievienot gan šie zombiju un izdzīvošana, un vēl visas humoriskais žanrs. Bet man uzreiz nāca prātā sekojoša ideja, ņemot vērā tavu mīlestību pret zombiju žanru, jau Latvijā tiktu uzņemta zombiju, postapokaliptiskā zombiju komēdija. Tu viņā piedalītos? Stabili. Režisori, kas mūs dzird, Nauris ir devis savu piekrišanu, atlik tikai filmēt. Man ir brīži, ka uznāk šī vēlme pēc romantiskā noskaņojuma. Tad, man liekas, What Happened in Vegas, nu no pieejamajām komēdijām, kas ir. Man liekas, ļoti jauka romantiskā komēdija par to tīrto ķircināšanu, kas ir starp sievieti un vīrieti un šīs divas pasaules saliek kopā. Un, nu, man liekas, ka interesanta tā filma. Ja neesat redzējuši, tiešām iesaku ļoti, ļoti viegla filma. Visas šīs filmas, kas būs šopa, par kurām mēs runāsim tagad, tās viss ir ļoti vieglas vispār filmas, kurās nav nekāda mazākā iedziļināšanās vajadzīga. Viņas ir tīri atpūtai. Vai tu esi bijis Vegasā? Es neesmu bijis Vegasā, man bail tur braukt. Es pat tev pazīstu. Es zinu, kā viņi pumpē tur skābekli iekšā, es tur nekad neiziet ārā. Es kā sāku spēlēt to pokeru, es tur neiziet. Vēl divas filmas, kuras tu esi izvēlējies, es tevi absolūti saprotu. Tās ir filmas, kurās tu pats piedalies. Jaungada taksometrs 1 un 2. Varbūt tu mums var izstāstīt kaut kādu smieklīgu atgadījumu vai momentu no šīs filmas uzņemšanas, vai tev nebūtu viņas jāsalvē kaut kas tāds, ko zini tikai tu, bet esi gatavs pastāstīt arī visai pasaulē. Jā, otrās filmas filmēšana, vienu nakts maiņu, kas bija 12 stundu maiņa, kas notika šajos, kā viņi sauc, tajos pagrabos, tajos, kur iepar. Un vienā cekot, tur ir tāda situācija, kad mani bija jābūt visās ainās, un tad vienā ainā man nav jābūt. Un tur bija viena tāda aina, kur Māra Sleja tādā šajā lateks kostīmā par Annu Lieckalniņu, kur arī ir lateks kostīmā, kur šķēlums pa vidu ir līdz nabai. Un tas notiek pulksten 2 naktī, un Mārtiņsons, režisors, bišķi aizrāvās, un viņa pēra, Māra pēra Annu pusotru stundu. Un es vienu brīdi vienkārši sēdēju malā, un es esmu iekšā tā kā aiz kameras, un es sēžu tur iekšā un ādu maizīti. Un paralēli Māra ar pātadziņu Annu. Jā, nu tāds bija. Aktieru dzīve skarba, to mēs zinām. Kad, nu, ko vien neizdarīsi mākslas vārdā. Jā. Man ļoti patika aktieru spēle šeit, kas bija kopā Franco ar Vincu. Man patika šī saspēle. Man,
Viņš spēlēja diezgan muļķīgi to tēlu, bet nu, tāds vēl, kuram var jūs līdzi. Man ļoti, ļoti patika tās dažas pilnīgi absolūti muļķīgās ainas. Es nezinu, es smējos. Tāpēc es vienkārši ieraudīju to nosaukumu. Es uzreiz atminējos dažas tās pilnīgi vaiprātīgās ainas. Man liekas, ka labs arī stāsts, diezgan salīdzinoši labs. Un arī, protams, vieglas atpūtas filmu. Ako, kas ir tie, varbūt, daži aktieri, visiem zināmie, varbūt Hollywoods, varbūt vietējie, kuri tevi, teiksim, ir iedvesmojuši, ar kuriem tu seko līdzi un skaties, ko viņi dara un varbūt kaut kādā veidā centies no viņiem iedvesmoties? Es nesekoju līdzi nevienam aktierim, tādā ziņā, ka es arī nefollowoju. Sociālos nekur nefollowoju, bet ja man jāsaka aktieri, kuru man iedvesmo vispārībā viņa aktieru spēle, tas noteikti ir Toms Hanks. Ļoti, ļoti patikā Toms Hanks. Un arī šie, protams, jaunības elki, Brads Pitts un Leonardo DiCaprio ir noteikti tādi vienu no favorite Džekiem. Un tad Steve Carell dēļ Office, noteikti ir seriāla Office. Tas ir mans mīļākais seriāls, komēdijas seriāls. Nu, ir daudz, jā. Man nav konkrēts tāds viens, nav noteikti. Man ir vairāk. Man ļoti patika Mark Wahlberga tēlojums. Patika tas viņa tēls, laikam patika tas, ka viņš visu laiku tas apžodais. Nu, tur arī nu, tas stāsts, tas komiskais stāsts un tas tādas sitcom situācijas tajā policijas birojā iecirknī, tad, ko viņš tur izšojas. Nu, tas nu, pilnīgi vaiprāt, tur arī pilnīgi vaiprāt, un ka viņam kaut kas ir tam Vilam Farelam ar skaistām seksīgām sievietēm, ka viņas viņā ieķerās un ka tas visu laiku nesprot, kādā sakarā viņam ir tik skaista sieva un kas ir. Tad, nu, man patīk šis vaiprāts, man liekas, tāds fars daudzreiz mums dzīvē ir, man liekas, vajadzīgs pastīties uz tādu farsu un tad šeit ir nedaudz tas, man liekas. Un gluži fars, bet arī tā pati vieglā labā komēdija. Paldies tev liels! Visas piecas šīs filmas var atrast MTV televīzijā, bet man tagad tev ir kāds uzdevums. Es esmu gatavs, jā. Un uzdevums ir sekojošs. Es tev mēģināšu aprakstīt kādas ļoti populāras, un man gribētos teikt visiem zināmas filmas, vienā īsā, garlaicīgā teikumā. Un tavs uzdevums būs atminēt, kas tās ir pa filmām. Mēģinam? Jā. Filma numur 1. Tante laimē mašīnu un pēkšņi viņa visiem patīk. Limuzīns jāienāks krāsā. Ejam tālāk. Vēl viena latviešu filma par mašīnu, kas nav limuzīns jāienāks krāsā. Jaungada taksometrs? Nē, nav Jaungada taksometrs, es tev nedrīkstētu jautāt šo jautājumu. Vai tā ir latviešu filma? Tā ir klasiska latviešu filma. Kaut kur tajā pašā līmenī, kur limuzīns jāienāks krāsā. Tikpat zināma, tikpat leģendāra, tikpat slavena. Arī par mašīnu. Mm-hmm. Vispār nekas nenāk prātā. Pats, kas limuzīns jāienāks krāsā. Nosaukumā ir kaut kas pozitīvs, došana, sniegšana. Un es galvenais, ka nevaru nošmaukties un ieguglēt, jo es skatos tajā telefonā. Nu labi, tu padodies? Atklājam? Es padodos, jā. Dāvana vientuļai sievietei. Jā, dāvana vientuļai sievietei. Jā. Pēdējais uzdevums, bet šis būs vienkārši. Vīrietis visu filmu vāra ziepes. Tiešām pārnes tā nozīmē. Dokumentālā filma par stenderi īpašnieku Jāni. Nu, es varu pajautāt, tā ir latviešu filma vai ārzemju filma? Tā ir ārzemju filma. Ārzemes filmu. Ok, visu laiku vāra ziepes. Viens čalis vāra ziepes. Nosacīti viens čalis. Man ir minējums, tas ir Toms Hanks filmā Cast Away. Tas ir viens cits tavs elks, kuru tu jau minēji, bet citā filmā, kas nav Cast Away. Bet viņš ir visu laiku viens un vāra ziepes. Jā, tas ir Leonardo DiCaprio Catch Me If You Can. Ļoti tuvu! Nu, pagaidi, nu, kas tev vēl ir? Pagaidi, viens un vāra ziepes. Tā, tad DiCaprio tas nav, jā? DiCaprio tas nav. Tas ir Brad tas Pitt. Nav. Tas varētu būt Brad Pitt. Jā, tas ir Brad Pitt. Ā, tas ir Brad Pitt. Ok. Brad Pitt. Un viņš vāra ziepes.
Nu, Rudens leģendā viņš nevārīs ziemas. Nē, tas nav mans minējums. Nē, pīts. Tā, nu, leģendāra Breda Pīta filma. Bāc, nu kā es, nu, zinu visas filmas. Breds Pīts, un viņš kaut kādas nepatikšanas tur dara. Visu laiku kaut ko skraida apkārt. Bet arī realitāte. Faktiski viņš vāra ziepes, un arī reāli vāra ziepes. Kur viņš vārīja ziepes? Es neatceros, kur viņš vārīja ziepes. Tur skan grupas Pixies dziesma. Where is my mind? Jā. Fight Club! Jā! Tas ir cieņas klubs, kur viņš ir viens, bet viņš nav īsti viens, un viņš vāra ziepes. No, protams, ka ir bet baigi malač, jā, šis bija rītīgi saržģīts, ka viņš vāra ziepes, ka viņš viens tas samulsināja, jo viņš nav, nu, loģiski, tur ir divi aktieri, bet viņš jau neeksistē nemaz. Spoileri, mēs tiedīsim spoilot, tāpēc es arī teicu, bet jā, protams. Bet tu kurš nav redzējis Fight Club? Klau, mēs tev esam rītīgi pamocījuši, bet man liekas, tas bija tā kā fantastiski jautri. Viņš bija ideāli. Paldies tev, Nauri, ka bija mūsu pirmais viesis. Sveicieni meitei un lai brīnišķīgs kino. Yes, paldies, atā. Čau, čau. Tie arī bija Naura Brikmiņa ieteikumi jums, un tādēļ ceram, ka aprīlis jums būs smieklu pilns mēnesis. Bet komentāro šim video dodiet mums ziņu, kurus vēl viesus jūs gribētu redzēt, un mēs viņus ar lielāko prieku uzaicināsim. Tas arī viss šai reizei. Tiekamies drīz.